Re, viss ēters ir te! Indija – tradīciju zeme. Tāds nosaukums dots izstādē, kur atklās 260 Mākslas muzeja Rīgas bieža kolekcijas darbus un rosinās ieskatīties plašajā Indijas kultūras mantojumā. Vienlaikus šī izstāde aktualizē arī Latvijas Nacionālā Mākslas muzeja Indijas mākslas kolekcijas veikto izpēti. Un par to plašāk stāsta Ilze Strenga. Uz stikla reversā gleznotais 19. Gadsimta darbs ar indiešu mīlaspāri atklāja visas vērienīgās izstādes Indija, tradīcijas zeme, būtību. Meitene tērpt sari. Tas darināts īpašā tehnikā un ir neatkārtojama vērtība. Tām tērpusies ir Benares zīdes sari ar brokāta izšuvumiem, un to sauc par zīdes zari. Tas ir tā, kad zīds tiek aizauts ar zelta vai sudraba diegiem. Izstādē apskatām 260 muzeja kolekcijas darbi. Indija ir viena no vecākajām civilizācijām pasaulē, kuras kultūras mantojums balstās gadsimtiem ilgā vēsturē. Mākslas muzeja Rīgas bieža kolekcija veido aizvadītā gadsimta vidū Indijas amatniecības padomes dāvinājums un Vācbaltu diplomāta Karla Kellera pēdējo gadu dāvinājumi. Kašmirs šāli ir interesanti ar to, ka viņi sāka aust Indijā, ziemeļa reģionā, Kašmirā. Un no ļoti smalkvilnas aitas dzijas tā kā pavēders. Un šaules izgatavošanai vajadzēja pusgadu līdz gadam. Te zils, sarkans, zaļš, balts. Šī ir viss tāda vērtīgāka arī kolekcijas šaules. Muslīnu sarī, ko nevelti senajā Romā dēvēja par vakara vēsmu vai rīta rasu, kas bija pilnīgi caurspīdīgs. Izstādes priekšmetus indieši izmantoja sadzīvē, un tie ir ar tradīcijām un dažādām reliģijām bagāti. No paudzes paudzē saglabājas arī senās amatniecības prasmes. Latvijā mēs audumu apdrukā pazīstam nierīšu rakstu, bet Indijā to dēvē par mango rakstu. Skotijā tika atvērta tekstila rūpnīca, kur sāk arī ražot šīs kašmir šalus un šo ornamentu. Un šī rūpnīca atradās pilsētā Paisleyā, tāpēc viens no populārākajiem šī ornamenta nosaukumiem starptautiski ir Paisleys. Mēs arī redzam to pašu mango motīvu. Bet šeit vēl ir interesanta tehnika, jo tā apvieno divus metālus, un viņš šeit parāda gangu un jamunu, divas viņa tradicionālās upes caur šiem metāliem. Arī šāks radies Indijā, un ziloņkaulā izgrieztās figūriņas ir tautas mākslas brīnums. Tāpat kā smalkās sudraba un zelta zivtiņas, kurās paslēpta kosmētika. Redziet, te ir maza lāpstiņa iekšā, jūs paņemat acu kosmētiku, ko sauc par kūlu, un tad uzkrāsojiet uz acis melnas. Izstādē Indija tradīcijas zeme ir izsmalcināt ornamentu, motīvu un dizainu priekšmetu, kuras var aplūkot līdz pat 8. aprīlīm. Mākslas muzejs Rīgas bieža skatītājs aicina arī uz radošajām darbnīcām. Ilze Strenga, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.